Nacionālās drošības koncepciju iesniedz iekšlietu ministrija, taču atsevišķi tās nodaļas sagatavojušas citas ministrijas. Bijušais kultūras ministrs Nauris Puntuls no Nacionālās apvienības raidījumā, kas notiek Latvijā, sacīja, ka nodaļa, kurā minēta iecere sabiedriskajiem medijiem, no 2026. Gada vairs neraidīt krievu valodā, rakstējusi kultūras ministrija. Saimas debatēs Nacionālā apvienība, kas tagad nonākus opozīcijā, debatēs aktīvi aizstāvēja šo pozīciju. Šodienas realitāte, diemžēl, ir tā, ka mediji, diemžēl arī sabiedriskie mediji, latviešu valodā un krievu valodā veido divas dažādas informatīvās telpas. Ar dažādiem notikumiem, ar dažādu saturu, ar dažādām attieksmēm, pret sabiedriskajām norisēm, pret drošības jautājumiem. Ir tikai loģiski, ka mēs nosprošam konkrētu datumu, kurā sabiedriskam medijam ir jāpāriet uz valsts valodu un tikai uz valsts valodu. Vienā no pirmajām intervijām kultūras ministri Agnese Login no progresīvajiem sacīja, ka tam nepiekrīt. Jāpiebilst, ka valdības sēdē koncepcija gan tika pieņemta bez iebildēm. Tagad Saeimas deputēs progresīvo deputāti centās aizstāvēt savas ministras viedokli. Mēs apzināti liekam emigrēt uz propagandas kanāliem, mēs liekam emigrēt uz šeit minēja TikTokus un YouTubus un Telegramus un tā tālāk. Pret krievu valodā raidošo sabiedrisko mediju likvidāciju iestājās arī sabiedrisko mediju uzraugs. Sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes priekšsēdētājs Jānis Siksnis aicināja Nacionālās drošības padomi un Saeimu atteikties no šīs ieceres, uzsverot, ka sabiedriskajiem medijiem ir svarīgi uzrunāt mazākumu tautības iedzīvotājus, kas atrodas dezinformācijas riska grupā. Partijas stabilitātē līderis Aleksejs Roslikovs debatēs sacīja, ka priecājas par šādu ieceri. Ar šādu likumu jūs stiprināsiet mūsu un paldies jums par to. Jūs tiešā veidā izslēdzot šobrīd medijas krievu valodā, turpinat kurināt nacionālo naidu. Kur šie cilvēki iegūs informāciju, kurā vietā un kādā veidā? Par koncepcijas pieņemšanu balsoja visu frakciju deputāti, izņemot stabilitātei, kuri bija pret, un Latvija pirmajā vietā, kuras deputāti balsošanā nepiedalījās. Deputāti nevarēja labot koncepciju, tā bija jāapstiprina tā, kā tika iesniegta, bet priekšlikumu atlikt jautājumu izskatīšanu tika noraidīta. Madara Līcīte, Ivans Mīlaus, Latvijas televīzija.